気づいたんじゃないですか。どうだろうな、逃げられないとかあるでか。どうだろうな、見れば。Lucky pills. Take one. That's it.Turnim nebija tikies laiņas. Bieliski, smilāties tev arī šī. Te kaut kas limitēts ar jauno motoru, kur pīvads nav elektriskais. Tas aizties, ka iziet te izšķējumies, izielēt. Kas mums tur ir? Lietas baigu līst. Kas mums tur ir? Mazs nojums pasākumā. Moku kambars aiziet. Pa vidu stāv. Vēl viens moku kambars. Tāpēc noteikti sakas. Kaut kā tik netek. Atiec pats. Step. Pils. Diezgan bija butaforiski. Tums tur ir tāds kambars, tam līdzīgi. Ir durvis, cilvēki nāk. Laikam šitā laikā lietenās ir izkluši vienīgais, kas mums apgāja Alpijas pilī apkārt. Nu, ezers. Es neesmu vienīgais. Pils. Apkārši visteigā, rīltiņš pāri. Teikt kaut ko samēsturuši betonu pārsegumu sēsīšu. Aizmūrējuši te juciņu. Nesaprastu. Es nu tā stūru, kā kaut viens tāds caurums atstāk. Te ir. Nu, te uztaisīt kaut kādu nolodziņš, kaut kādu butifolu. Tā, pils, sien. Te. Tikai viņš bija gluts. Tas ķieģils. Visi jums ir koncentrušākās. Pazvot video. Iešiet atpakaļ, varbūt vien nopilnēji. Tā kā te ir melna augšņa. Tā ir redzēt, kā tāds jaunos kā ir. Vecais ir. Vecais ir kā ir ķēva visi. Ar ķēģļiem iekšā. Ķēģļi lauskas iekšā. Ķēģļi lauskām. Es nezinu, ka ķīģlās varbūt tas nav vecs, bet ka akā ir ķēva. Un te, un te ir sakās, šis ir viss betons. Ar betonu. Samūrēts betons. Šis viss ir betons, kas te apas ir. Un šis betonā ielikt tiek kakmaņ iekšā.
Tā. Tas ir betons viss. Viņš te pakulēts, ka ir tārā. Jā, ka tur nav kārtīgi. Te ir tāds pārāk švaks betons. Un pa grāntiem pārvietusies. Nu tā. Var ievērtēt. Šo mūkās šā trešā aile jau te ir. Varat redzēt, bija 1, 2, šā trešā. Labi, es būšu apgājis apkārt. Es būšu apgājis apkārt. Visā, o, nē, nebūšu vēl kaut zubliņš šeit. Te tā kā notic. Mūkās jau man apkārt apsaigāt, interesantāk nekā pa iekšpus. Iekšpusē ir pat daudz butaforijas. Mītiskie. Ui, viss slapš. Ok, slapš. Tā, zāli. Slapš viss ir, te nav nolīdzināts. Pat nav tāds, jūs esat augstāk, kur viss notek. Nenotek nekas. Grāvi zakuši, kur jūs staigāt var. Tas ir kāds grāvs apēļķi. Bet tur viens staigā cilvēki, un ir tas tiltiņš pāri. O, vispār, ka tu kāds mehānisms arī ir pāri. Bet nezinu, apstījās. Iedziet, iepstās napakši, kā izstās. Tā, tā. Kā to visu stāja? Nekā kas ir. Zīsimies šitā. Ai, neko redzēt nevar. Tā. Un tās, kas gaisa tieši. Ā, tur kaut kāds trubas iet, kanalizācija, vada kabeļi, nav nekas baudāms, bet tepītis, tas ir, nu kā, var iet par tiltu, bet ja tilts slēdz, var iet par tam tepītiem par augšu, mazā, super, super aizsardzība. Tā, ejam. Lietētam laiku cilvēku staigā, viņš vēl palicis ar tiltiņš ir laipiņ pāri, kaut kādu arī saliņu uztaisīt, kaut kādu var. Galvenā ieeja ir par līsti. Pilsētīgi, kad bakam atradās. Iekšā te iekšā. Tā, pilsiņš. Ļoti, ļoti tas ūdens, ļoti. Slīst labi. Pilsēti trīs. Pilvis, protams. Tā, pilvi var redzēt. Jaktas brauc. Daudz. Sieņuši to pilvēzu. Fui, nu, pils daļā kaut kādu. Drupām ejam uz vecām. Lakā, tur mēs bijām, tur, un tur mēs vēl aiziesim. Pēc pusstundas jābūt autobusam. Es domāju, ka paspēs. Tā, ejam pie vecām drupām. Tā, tātad betons. Tas betons. Viss te jau. Ar visu betonu, tas ir jādās pipons vēl, visās kāds kaļķi, bet ar ķigļiem viņš redziet, kaļķis ķigļiem, ķigļi lauskām piepildīts. Ā, tu baigā restaurācija nodiek, galds baigais, es nekāpšu augšu,
kalns liels. Un te mēs netiek iekšā, te nožogojums ir. Te ir nožogojums. Nu, apkārt, blin, vienkārši neiešu tik tālu. Nekā te ir grupas, atjauno, tā nemākulīgi. Labi, iešu atpakaļ. Atnācis esmu. Vecā vietā. O, līdz slīst. Lietētā laikā biznesā švakāk ir. Neko nenaužoties. Tāds viņā ieikot. Nav paredzēts. Tā. Tā, ieguvējām sētā, kur gribēja ieiet, kur atjaunojās viss. Atjaunojās. Viss atjaunojās. Gribēja tad māja. Transports ir. Mašīnas. Vārtiņas varbā. Viss ir jauns, tas ir jauns, kam nav pat 50 gadi. Tāds ir muzejs, bet nu... Imitātori. Kalnes redzējām, te kaut kur uz kalnes. Bet, nu, nezinu. To, ko viņi gribat, nav uzcelt. Tas ir projekts. Tas ir projekts. Redzēsim, viņi ir sanāks.